no Satversmes tiesas foajē. Šajā gadījumā visi, kas sekoja mums, dzirdēja Satversmes tiesas priekšsēdētāju Kūtra kunga sacīto un galvenos nolēmumus, par ko viņš ļoti īsi informēja šeit sanākušo žurnālistus. Mēs vēlētos burtiski tūlīt pēc šī paziņojuma izskanēšanas sniegt jums ekspertu komentārus par to, kā viņi vērtē situāciju no juridiskās kvalitātes viedokļa un kādas prognozes ir par tālāko. Mums būs arī politologi šeit, bet es pirms saicinājis juristus, tātad bijušais Satversmes tiesas priekšsēdētājs Aivars Enziņš un prezidenta padomnieks juridiskajos jautājumos Edgars Pastars. Jautājums ir ļoti vienkāršs, kā jūs vērtējat šo Satversmes tiesas spriedumu? Nu, pirmām kārtām vajag redzēt pašu spriedumu un motivāciju. Gan par lietas ierosināšanu, gan, teiksim, arī par referendumu atlikšanu, jo komentēt to, ko tu neesi redzējis ne pašu pieteikumu, ne, teiksim, arī kolēģijas lēmumu, ir grūti. Katrā gadījumā viennozīmīgi, ja referendums nav apturēts, tad tas ir loģiski un no juridiskā viedokļa, manuprāt, pareizi un korekti. Kas attiecas uz lietas ierosināšanu par likuma neatbilstību divu pantu satversmei, nu, satversmes tiesa to vērtēs. Katrā gadījumā šajā likumā par likuma ierosināšanu un tautas nobalsošanu šajās normās nav paredzēts, ka prezidents vai centrāla vēlēšana komisija varētu rīkoties citādāk nekā viņi to darīja. Ja, tātad faktiski lieta ir ierosināta par, nu, šāda regulējuma neesamība. Tā kā gaidīsim, kā Satversmes tiesa tālāk to vērtēs. Šobrīd jūs neredzat, kā jūs esat teicis iepriekš, kaut kādus tādus lēmumus, kur paši būtu neatbilstīgi Satversmei? Jā. Nē. Šīnī gadījumā runa par kolēģijas lēmumu? Jā. Nē, kolēģijas lēmums nu, ir pareizs, ja, bet runa ir par atbilstību, jo, cik es sapratu no preses konferences izteiktā, ka kolēģija ir noraidījusi, ka tiek apstrīdēts prezidenta rīkojums, gan arī Centrālās vēlēšana komisijas un Saeimas prezidija. Tie ir noraidīti, bet ir ierosināta lieta par šī likuma divu pantu atbilstību Satversmei. Pastāra kungs, jūsu viedoklis. Pirmkārt, ir priecē tas, ka Satversmes tiesa ir skaidri norādījusi, ka valsts prezidenta akts netiek, pa viņu netiek ierosināta lieta. Tas apliecina, ka viņš patiesībā nav pieteikami daudz juridisku argumentu bijis, lai apšaubītu šo lēmumu. Tad spekulācijas par šo jautājumu tiek noņemtas. Otrā lieta, ko es gribētu minēt, ir pat, ja daudz šo referendu apturēšanas sāgu, ja tā var teikt, nosauc par benzīna liešanu ugunī, man šķiet, ka sabiedrība ir izgājusi šo procesu un sapratusi, ka varbūt, ja sākumā likās, ka kādam, ka vajadzētu apturēt, tad varbūt liela daļa tādi sapratusi paši, ka tas varbūt nebūtu pareizākais risinājums. Savukārt par pašu tiesisko pusi, cik var saprast no preses konferences, jo es ar vairāk neesmu redzējis, ka Enziņa kungs minēja, tad faktiski Satversmes tiesa var daudz ko izlasīt Satversmē, bet viņa nevar aizstāt Satversmi. Man šķiet, šis bija tas, šī ziņa, ko Satversmes tiesa mēģināja pasniegt, ka Satversme to neparedz, ko no viņas grib prasīt. Tagad kas notiek tālāk? Nu, notiek tālāk, ka notiek referendums. Tā kā 18. Ir, 18. Tā kā ir paredzēts. Satversmes tiesa ir ierosinājusi lietu, un tālāk Satversmes tiesa gatavo šo lietu. Ir arī prasīts no Saeimas atbildes raksts, jo tas ir likumdošanas akts. Šis likums, tātad pēc tam jau tālāk Satversmes tiesa vērtēs. Es vēl gribēju piebilst, ka tiesvedību Satversmes tiesā nevajadzētu tulkot, ka tā ir pret kādu vai par kādu. Ļoti iespējams, ka šis spriedums dos, ja tā var teikt, atvēsinās galvas un saliks juridiskos argumentus ap plauktiņiem. Paldies, kungi! Satversmes tiesas bijušais priekšsēdētājs Aivars Enziņš un prezidenta padomnieks juridiskajos jautājumos Edgars Pastars. Paldies jums! Paldies. Paldies. Pastar kungs teica, ka šie jautājumi nu, nav saistām ar kādu par vai pret lietu, kas vairāk ir tāds socioloģiski politisks jautājums. Tādēļ es lūgtu, ja man kolēģi man palīdzētu aicināt šurp politoloģijas un socioloģijas cilvēks. Juristiem mēs teiksim paldies, un pēc maza mirkaļa viņi pienāks pie mums, jo es redzu, mums norit tiešraidi, viņi pašlaik sniedz interviju tur kuluāros, bet pēc maz brītiņa mēs skatīsimies, mēs gaidām Filipu Rojevski politologu un arī politologu Ivaru Ījabu.
lai viņi tad vērtētu procesu no politiskās un sociālās puses. Nāciet, kungi, mums tā ir šajā pusē. Prieks redzēt. Mēs aplūkojam šo jautājumu juridisko pusi. 18. Februārī referendums būs, tā ļoti vienkārši runājot, par citiem lēmumiem juridiskie speciālisti jau komentēja. Kā jūs vērtējat šo lēmumu no politiskā procesa un sociālo procesa viedokļa? Es domāju, ka šobrīd tas process aizgājis savā gultnē, kādas jau ir prognozēts, ka referendums būs, un pēc būtības no politiskā viedokļa, es domāju, un ilgtermiņa stabilitātes labāk, ka viņš tiek atrisināts skaidri un gaiši, šis referendums notiek skaidri gaiši Latvijas tauta, Latvijas pilsoņi izsaka viedokli šajā jautājumā, un tad varbūt būs iespēja tomēr šo jautājumu aizvērt uz visiem laikiem. Es pieņemu, ka politiskās sekas tam, ja pēkšņi šodien tiesa būtu sadomājusi tomēr viņu apturēt, būtu bijušas daudz nepatīkamākas nekā tas, ka viņi vienkārši šodien pasaka, ok, mēs lemsim par to, cik vispār šādi jautājumi, bet tajā esošajā procesā mēs neiejaucamies. Es domāju, ka tāda attieksme ir pavisam ok, un tas tikai liecina par to, ka mums ir nu, politiski neitrāla tiesa, kas īstenībā nav maza. Kuri politiskie spēki ir vinnētāji un kuri zaudētāji? Nu, es domāju, ka tomēr vinētāji ir tie, kas neiesniedz šo prasību tiesā, jo šobrīd tas parāda, ka tas bija vairāk politisks vērsts nekā tiesisks jautājums un tikai vēlmi iesaistīt tiesu savās politiskā problēma risināšanā. Nu, no otras puses es teiktu, ka vienotība Nacionāla apvienība arī nav neko īpaši zaudējuši, gluži vienkārši tādēļ, ka nu, viņi ir parādījuši, ka viņi ir liela tautas draugi, vai ne? Nu, labi, nu, tiesa nolēma tā, kā viņi nolēma, vai ne? Bet nu, viņi ir parādījuši, ka viņi vismaz mēģinājuši to procesu apturēt un tā tālāk. Bet nu, kopumā raugoties, es domāju, ka tur nekādi diži vinnētāji vai zaudētāji šobrīd nav. Es domāju, ka, ja gadījumā viņi to būtu tomēr apturējuši, tad visdrīzāk Lindermans tomēr iegūtu sev kaut kādus bonusus un varētu skraidīt apkārt un to, ka tā teikt, Latvija vispār nedzīvo paši pēc savas satversmes un tā tālāk. Nu, pēdējais attiecībā par cilvēkiem, par tautu. Uz ko šis process vairāk mudina, uz konsolidāciju vai sašķelšanos? Process, es atvainojos, bet lēmums. Jā, es domāju, ka tomēr tas, ka šis jautājums pazudīs, tomēr daudz ātrāk no dienas kārtības, nekā ja būtu šodien apturēts referendum process, tas ļaus tomēr ātrāk tomēr atnākt pie citiem jautājumiem un viņam pazudot no dienas kārtības, jeb kļūdot mazāk aktuālam, tas dod iespēju tomēr konsolidācijas procesam sabiedrībā iet savu gaitu. Jā, nē, nu tas tikai liecina to, ka pie mums demokrātija strādā faktiski kā viens tomēr konfliktu risināšanas mehānisms, vai ne? Tajā ziņā, ka mēs paļaujamies uz mūsu institūcijām, šajā gadījumā satversmes tiesu, ka nu, viņi šo jautājumu izvērtēs neitrāli, objektīvi un tā tālāk. Līdz ar to es domāju, ka nu, gaidīt to, ka mēs visi te būsim tuvākā laikā baigie draugi, es domāju, ka nevajadzētu, bet cerēt, ka mēs turēsimies tajos rāmjos ar savām domstarpībām, kuras mums dod Latvijas Republikas satversme, es domāju, ka mēs varam diezgan pamatot. Paldies, kungi! Politologi Filips Rejevskis un Ivars Jāps šeit tiešraidē deva mums pirmos secinājumus, pirmos lietpratēju secinājumus par šo situācijas attīstību politoloģijas un sociālo procesu gultnē. Nu, līdz ar to arī mēs savu tiešraidi internetā beidzam. Es esmu Dzintars Kolāts. Mēs tiekamies atkal Latvijas televīzijas ziņdienas veidotajos raidījumos. Paldies!